Nu, lūk, bet ar citiem diviem dižgariem nebaidos šī vārda noteikti arī turpināsim, jo grupa Instrumenti un Gustavo pēc 10 gadu pārtraukuma ir apvienojušies atkal kopīgā sadarbības projektā. Par to arī šodien runāsim vairāk, un proti viņi ir ierakstījuši jaunu mūsdienīgu Lingas dziesmas Nāc dejot versiju, nedaudz pamainot, papildinot arī nosaukumu, un līdz ar dziesmas publicēšanu arī nāca klajā videoklips. Jā, šī dziesma tapusi gatavojoties otrajam Latvijas lielajam mūzikas koncertam Meža parkā. Lielajā estrādē, tas rudens sākumā, bet šorīt Jānis Šipkevičs un arī Gustavo pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, 10 gadi tāds labs cēlieniņš, lai saprastu, ka bija labi, vajag vēl. Kā jūs nonācāt līdz tam, ka vēl kopīgā projektiņā gribas padarboties, sadroties? Stāsts gaisā. Mēs mēģinām šobrīd attīt atpakaļ to filmu, lai saprastu un precīzi noteiktu to datumu. Jo mums bija pagājušā vasarā viena saruna par to, ka varētu tapt kaut kas kopīgs. Prāta vētas koncertu aizkulisēs tādā busiņā, kurā mēs pārģērbāmies pirms iznācieni, jo arī Gustavo bija iznāciens, un mēs ar instrumentiem piedalījāmies. Jā, un tad kaut kā jau toreiz virmoja gaisā. Jā, mēs parunājām par to, ka jā, kaut kad varētu, rekur, un jo Gustavo projekts tika renovēts pagājušā gadā. Mm-hmm. Un, par Eiropas Savienības fondu līdzekļu. Jā, tieši tā. Nu, lūk, un šajā pavasarī tā kā mēs esam iesaistīti abi lielajā koncertā. Meža parkā 2. septembrī. 2. septembrī, jā. Tad tas pamudināja mūs sākt domāt par to, kāda kompozīcija varētu būt, un iespējams, ka tā varētu būt kopīga. Un kaut kā kopīgi mēs līdz dziesmai nāca dejot. Tik interesanti. Liels laiks pagājis, un mūsu iepriekšējā dziesma viss ir otrādāk. Jā, tā bija no instrumentu debijas albuma, tā ir 10 gadus atpakaļ. Un mēs visās frontēs esam tik daudz ko pieredzējuši, tik daudz, kas ir piedzīvots. Un mēs esam izgājuši cauri tādiem līkločiem un te atgriezušies, jā, lai kopā uzstātos koncertā Meža parkā. Un es pieļauju, ka būs jautājums, kāpēc tieši šī dziesma? Protams! Ļoti labs jautājums. Es varētu pastāstīt. Labi, ka pajautāju. Mēs, principā, gājām cauri dažādām versijām, apspriedām dažādas versijas. Un nāc dejot, mūsuprāt, bija radoši. Vismaz no mūsu skatu punktu mums pašiem diezgan izaicinošs tāds mēģinājums. Tāpēc, ka mēs sapratām, ka ir šī oriģinālā rock'n'roll versija, mēs visticamāk veidosim kaut kādu citu, un absolūti vēl sākotnē bija neskaidrs, kā tas varētu būt. Yeah. Un tas ir tieši kā tāds radošs uzdevums pašiem sev bija nonākt līdz. Uzstādījums bija, mums bija sarakstiņš, kam mēs labprāt pieskartos no latviešu mūzikas pamatiem, nu, kas ir tiešām tāda hrestomātija, un šī dziesma bija tā, kas šķita, nu, šo jau nu noteikti nē. Nu, tā kā tas vistālākais, ko nevarētu iedomāties, ko varētu gan instrumenti, gan Gustavo sanākt kaut kopā, izvēlēties to, tad tieši to mēs paņēmām kā vislielāko izaicinājumu. Un tāpēc, jā, tāds arī gandrījums sajūt, ka mēs esam man šķiet tikuši galā ar to domu. Labi, ka pajautāji, labi, ka atbildējāt. Un tad šobrīd arī paklausīsimies. Kas tad jums sanāca? Ļoti laba ideja. Vai ne? Jā. Jums nav kur dejot iet, uz ielas nāciet dejojiet. Kad mašīnas tur bieži brauc, jums vietas atradīsies daudz. Tev ļauts tik daudz, lai tu, kur vēlies dejot tu. Tik daudz, lai tu, cik vēlies tev ļauts. Sirdī, tik daudz, vai izskatīt, lai tu, sirdī, kur vēlies dejot tu. Tik daudz, vajag izskatīt, sirdī, cik vēlies. Tur, kur pagadās kļūstot as, kad lielos vilcienos jūtos mas. Manī notiekošo var iztūkot prasti, top jauna būtne, kad ir brūkošs krasts. Viss mainās trakākā svingā, uzvaras neskaitu tāpat kā fingā. Uz eju zigzagā, kad uz papēžiem inkāts jūsdams, ka kaut kur blakām ir linga. Redzi manā dārziņā lidu akmeņi, tāpēc akmens dārzu tā vidu tapinu. Nodomi caurspīdīgi man karīmi ratiņi, tā būs mana vieta dējām, kur sirdi kratīt. Tā būs vieta manai rituālai dējai, lai tikas ar emoji virtuāli smējas. Var garām mējot pismierties, var sarauties vai izstiepties. Šis ir mans laiks dējai. Mans laiks dejai, šis ir mans laiks dejai. Dzirdi, vajag sirdi izkrutīt.
atkal būtu paziņojums visiem manai tautai, to purino turpinu bļaut, lai brīvdomību neapēd pesimisma audzējs. Pēdējais laiks jaunai jaunai, katrs solis, lai ir sadzirdēts. Spersim tos tā, ka nevarēs sadzīt pēc. Pat ja kritīsim, mēs kā acīs rēc, kad klupšanas akmeņiem sarīmēts. Būs mūsu dejas gājiens, mūsu rituālās dejas gājiens. Kursim, kur sirds teiks ir jāiet, nez vai uztver to pusvārdu spētu mājien. Nāc! Šis ir mans laiks, dejai dzirdi, vajag sirdi izkrutīt. Tev ļauts tik daudz, lai tu, kur vēlies dejot. Tik daudz, lai tu, cik vēlies. Tev ļauts tik daudz, lai tu, kur vēlies dejot. Tik daudz, lai tu, cik vēlies. Tev ļauts tik daudz. Tad pazīstama vide tajā videoklipā, ne? Ļoti laba izvēle. Nu, ko brīnišķīgi, es domāju, dziesma atdzims no jauna. Un mēs ar jums droši vien tiksimies pirms 2. septembra, jo būs atkal iemesls parunāties, vai ne? Obligāti. Dzimšanas dienas arī tuvojas, es domāju. Kas tik ne? Kas tik ne? Un tā jau būs vasaras izskaņa. Un... Jā. Nu, ko, baudām vasaru un tiekamies. Paldies. Jānis Šipkevits, Gustavo.